Ruslans Mingazovs, tajā sākās pusargi. 15. Aleksandrs Fertovs, 19. Igors savās mājas uzņems Metlurgu otrā vieta. Un šeit juniors ar mumbu, sitīs. Un pirmais sitiens, un tur Mārks Bogdanovs. Glābi, glābi. Jā, lidoja apakšējā stūrī. Es tur redzēju labākus sodas sitiens. Tieši tarp citu sveiciens Naurim. Daugavpilī, Timēr. Karašausks atkal pakreisējā malā. Atkal kreisējā malā, kas būs? Ir tas, kad... Un sitiens vārtu tik labi, bet no otras puses. Iznēkota. To komandai. Tikmēr jau 17. Maču minūte, un centrējums tur šķiet. Reķko uz tālo, un tur īsti neviena nav, un Freimans ar sitienu, ui, te gā nevarēja būt Kozlovs ar galvu. Šoreiz, šajā sezonā viņš jau ir gūs pāršāds vārds, un arī šajā situācijā var... Rāsovs, no Rāsovam patīk galvas spēlēt, ne tikai patīk, bet arī sanāk. Un te bīstam no spēlē. Un norāvās sitiens ar to. Nu jā, galvenīgi gan izpāršāt, kad izveidoja momentu pie saviem vārdiem. Apliecināt. Un ļoti labi piespēlē aizmēr izpildījumās Mingazo, jā, aizmiguris nav. Un Karašausks tur brīvs, ir labi. Labi, Mingazo! Sitiens un... Nu jā. Nu bija atslēņas, sadzīsim, ļoti bija atslēņas. Ļoti atslēņas, bet... jau izskatījās no sākuma, ka pēc Mingazo sitiena bumba būs vārto. Juniors, pietur bumbu. Var piespēlēt, ļoti labi piespēlē. Un Šimiekos apspēlē sitiens. Un... Labi nospēlē. Marks Bogdano. Izdevusies un cekas ir jūtamas. Labi ar bumbu spēlē. Un te Marks Bogdanos. Norīkojās Treimanis. Un te Mingazovs. Nav īskam dot. Dod junioram. Un juniors var svīst labi sitienu. Bogdanos pārceļ bumbu pāri vārtu pārlikli. Nu, tas bija reāls moments. Pūtiens. Mingazovs šķiet izpildīs šo stūru sitienu. Tā arī notiek. Brīstami! Un jāsmirnos! Nu jā, Skonto pagājušā spēlē iesita divus golus pēc standartiem, un pirmais bija arī tieši pēc Mingazo piespēles. Un uzbrucēja pārbagātība šai komandā nav. Tieši tāpat kā Jāgvai, Oļeks Malšēnoks joprojām izcieši savu diskvalifikāciju, un kas te būs 11 metru soda sitiens. Tur Mārts Savinovs divu cīņā ar Tarasovu. Un Tarasovu nogāza, un jā, nu. Kļūt par dalīt labāko vārdgoju, un juniors pret Bogdanovu. Bogdanovs! Un ne! Bija pret nulī! Te variantu nebija, neuzmin... Bet arī ideāls sitiens, domāju, ka ir iespējams gūt vārds. Kozlovs! Ukri labs sitiens! Vēl viens sitiens, tas te bloķēts, te arī pārkāpums. Un te būs brīdinā. Un Šabala paciet. Nu, bumbā spēlē Tarasovs. Un Mingazovam atpakaļ Tarasovs sitiens. Un juniors 3-0. Vārdi tiek ieskaitīti. Lokumā uz Maņitālu piespēlē uz Mingazo, nu ļoti skaisti. Ruslans ko darīs uz kreiso junioram. Juniors iegriez sitiens un uzbrukums neizdodas. Bet man ir labs jautājums Skoto faniem, kur viņi bija pirmajā puslaikā. Uz iespēju izvērsties un kombinēt un piespēles tālas, tuvas piespēles. Te, ceka tomēr ne. Lielisks piespēle. Un Koļšķenko pa labo malu var uz junioru. Juniors, nu hat-triks būs. Ir, jā, junioram ir hat-trik. Un Skonto pretizbrukumā iedzēla. Un jā, Nātans apsveic. Tīmo. Un lūk arī. Treimaņa fināls vilpe. Jā, Treimans šodien nesvilps, tas ir skaidrs. Varbūt mājās, bet stādienā pavisam noteikti ne. Un tātad Skonto svin pārliecošu uzvaru ar 4-0.